Re, viss ēters ir te! Tikmēr cistiskās fibrozes pacienti joprojām nav saņēmuši medikamentus, kas var apturēt nāvējošās slimības attīstību. Tādam mērķim šāgad budžetā tika piešķirti 4,2 miljonu eiro. Nacionālais veselības dienas norāda, ka medikamentu saņemšanu aizkavējusi līguma slēgšana ar zāļu ražotāju. Un par to plašāk Zanda Ozola balode. Talantīgo muzikālo pusaudzi Elīnu Beļīnsku satikām pirms gada viņas mājās viesītē. Elīnas mamma Alla, kura izveidojusi arī cistiskās fibrozes biedrību, stāstīja par medikamentu, kas spēj apturēt slimības progresu, klābjot dzīvību. Cistiskās fibrozes pacientiem slimība bojā visus orgānus. Bez atbilstošām zālēm pacienti mirst jauni. Zāles, ko dažus gadus jau lieto vairākās Eiropas valstīs, Latvijā neviens pacients joprojām nav saņēmis, kaut pērnā gada beigās valsts piešķīra 4,2 miljonus eiro tieši jaunajiem medikamentiem cistiskās fibrozes pacientu ārstēšanai. Ir ļoti nozīmīgi uzsak šim medikamentā lietošanu laicību, kad organizms nav tik novaināts, kad viņš noguris jau cinoties ar šo slimību. Vecākajam pacientam Latvijā tagad ir 35 gadi tikai, un tas nav tik daudz. Katra diena, nerunājot par mēnešiem, ietekmē šī pacienta veselību. Latvijā zāles, par kurām stāsta Alla, paredzēts nodrošināt ne mazākā 28 pacientiem. Nacionālais veselības dienests norāda, ka sarunās ar ražotāju bijis būtiski panākt vienošanos, ka medikamentu saņem visi Latvijas pacienti, kam to nozīmēs ārstu konsīlijas. Vienošanās par zāļu cenu esot grūtākā sarunu daļa, cena ir konfidenciāla. Šobrīd vienošanās esot panākta, līgums no Nacionālā veselības dienesta puses esot parakstīts. Kuru katru momentu tiek gaidīts parakstīts līgums no ražotāja puses? No savas puses mēs esam izdarījuši visu, ko šobrīd mēs varam izdarīt, un vienkārši šobrīd ir tāds gaidīšanas režīms. Dienestā izsaka cerību, ka pirmās zāļu devas pacienti varētu saņemt pavisam drīz. Es būšu optimisti un teikšu, ka no līdz 1. aprīlim viennozīmīgi tam vajadzētu būt. Jāpiebilst, ka konkrētais medikaments nemaksā 4,2 miljonus, daļa naudas paliek pāri citu medikamentu iegādēji. Taču konfidenciālitātes līguma dēļ summas publiski nav izpaužamas. Zanda Ozola, Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.